uzvari ikdienu ar Sinotīpu. Pievienojies un saņem 50 bezriska griezienus online kazīno jau šodien. Vairāk sinotīpu.lv. Jau sen sažņauts sirds, kad mana meitiņa tuvojas mūsu bisfenola ūdens pudelē. Eiropas ķimikāliju aģentūra bisfenola A atzinusi par īpaši bīstamu ķimikāliju, un vairākās valstīs šādas pudeles maziem bērniem ir pilnīgi aizliegtas. Lūk mana jaunā pudele bez bisfenola. Pats ūdens arī ir daudz garšīgāks. Vienu lietu gan es nožēloju, ka es to neizdarīju jau ātrāk. Pasūtīšana man aizņēma tikai dažas minūtes, un visu es saņēmu jau nākamajā dienā ar bezmaksas piegādi. Par drošo iepakojumu uzziņu vairāk šeit.